22. oktobrī 19.00 Rēzeknes Nacionālo biedrību kultūras namā Joriks populāro autordziesmu Daugaveņa Heibroļu Latgalīt, Latgaļeita, Dzimto puse, Pacoku sāta un citu dziesmu autora Jūra Astrauska koncerttūres Viss tikai tev noslēguma koncerts. Viss tikai tev. Dzīvo pavadījumu nodrošinās grupa AR Maestro Anatolija Livčas vadībā. Vispopulārākās autordziesmas no Patrioti LG, Dvinskas muzikanti un solo projekta repertuāra. Noslēguma koncerta īpašā biļešu cena tikai 10 eiro. Biļetes koncerts zālē Gors un visās biļešu paradīzes kasēs. Tiekamies 22. oktobrī 19.00 Rēzeknes Nacionālo biedrību kultūras namā Joriks.